Re, viss ēters ir te! Koncerts kā dāvana sev jubilejā. Un reizē, droši vien, jubilāra dāvana arī visiem savas mūzikas daļredzes cienītājiem. Tā varētu būt kāda iemesla vienīgi svarīga ir Jāņa Šipkevici jeb Šipsī gadījumā. Vēl viņš, tā teikt, pirms pāris dienām ir nosvinējis 40. Dzimšanas dienu un gatavojas kaut kam lielam. Jā, tik tiešām rīt un parīt Dailes teātrī notiks viņa programmas Apgaismo mani koncerti, starp citu veseli trīs. Un tam par godu Jānis šorīt arī mūsu studijā. Labrīt, prieks tevi redzēt. Labrīt. Sirsnīgi sveicieni pagājušajā dzimšanas dienā. Uhu. Paldies, paldies, izrādās viss notiek. Sveicam un sumiem. Jā. Kā ir? Kā ir tagad būt 5. Gadu desmitā iekāpušam? Baigs traks, kā? Gustiņš vēl piemet klāt, vai ne? Šo jā, formu kādā pateikt to? Tiešām jutos, ka man es ar prieku sagaidu šo kaut kādu jauno pakāpienu. Un es jūtos lieliski. Es jūtos tā, ka tas jau ir darīts un jāiet jau uz priekšu. Un, jā, un šis dzimšanas dienas koncerts ir tamdēļ, lai varētu jā, nu, tā kā sasiet mezgliņā kaut ko izdarīt un iet tiešām tālāk ar tādu vietīcēju. Tas nozīmē, ka mēs faktiski pēc šīm koncertiem trijiem varam kaut kādu, nu, jau drusku citā dimensijā ieplūst gatavu. Šipsī sagaidīt. Kas, lai to zina? Nu, protams, kaut kāds briedums iestājas pamazām un tas dod varbūt vairāk sapratnes un izpratnes un prāta, bet tāpat laikā es tiešām arī cenšos arī šobrīd uz tāda sliekšņa, kurā es ieju jaunā gadu desmitā, saglabāt to un atrast un atcerēties to sevi, kas bija 20 gados un kaut kā man dzimšanas dienas vakarā es tiešām to sajūtu noķēru. Es savā dzimšanas dienas vakarā piedalījos divos repa koncertos. Tas viens bija ar Ūgu un otrs bija Anša lielais koncerts Andrejsalā. Un Anša koncertā jā, nu šajā hip-hop koncertā man pasniedz torti un ir vienkārši ir tās svecītes un es saprotu, ka es esmu pirmoreiz šortos uz skatuves savā mīļākajā Michael Jordan keponā un es saprotu, ka pats ir kaut kāds baigais loks atpakaļ atmetis mani un es jūtos tik labi un es jūtos tik svarīgi kaut kā nepazaudēt to sajūtu, kas es esmu arī vispār caur bērnību un caur to, kas es esmu joprojām. Klausies, tu neesi ar šo psihoanalīzi nogurdināts. Tu tagad jau tā dziļi par sevi izstāstīji. Es dzirdēju pie kolēģiem, tu esi stāstījis Orestam Silabriedim, Inesei Vaikulē, Ingu Mulmanim. Ne tikai tur vien. Tu esi sevi, man liekas, tagad krustus čērsu izpreparējis. Taisnība. Tu labāks kļūsi pēc tāpēc. Nē, es atklāju, esmu mazliet sev apnicis. Jau vispār, visu laiku domājot par to kaut kādu vienu lielo lietu, es ļoti arī gaidu, ka tas būs izdarīts un es varēšu tiešām iet tālāk. Bet rītdien un parīt ir, protams, ir tādi lielākie svētki, ko es varu iztēloties. Divdaļīgs koncerts, jā, viens ir jaunā programma. Jā, viens ir šis albums, kas Karīnē rokās un tas būs pilnā garumā tieši tādā secībā kā arī albumā. Un otrā daļa ir... Nu, ir tāda retrospekcijas daļa, var tā teikt, no tādiem eksperimentiem, ko es iesāku Stricka villā 7 gadus atpakaļ ar tādiem solo un neredzamais koris un tās cilpu mūzika. Un tālāk arī ar Māru Rumpmanu Holšteinu mēs atcerēsimies Fonda Viegli laikus. Un būs arī Kosmos atkal apvienošanās un protams, Reinis un instrumenti. Un tas viss, kas man ir tiešām ļoti svarīgs un sirdī ļoti dārgs, bez kā es pats vispār nebūtu. Ne pusi no tā, kas es esmu. Varbūt pat nekas. Es tieši domāju, tagad tā paskatoties atpakaļ uz visu to, kas nu šajā laikā jau ir sastrādāts, tev ir kaut kādas epizodes, ka tev liekas, atvec, kā es kaut ko tādu varēju rakstīt, vai kā es kaut ko tik ģenerāli varēju sarakstīt. Tik dažādas ir tās sajūtas par to, kas jau it kā ir pagājis. Ir divējāds, ir tiešām tāda ļoti laba gandarījuma sajūta par to, ka tu arī tā kā brīnies, kā tas ienāca prātā, jo šķiet, ka tas ir tur kāds cits izdomājis. Un protams, ir kaut kādi momenti, kad man šķiet, es biju aizņemts vispār. Bet, nu, viss notiek tieši tā, kā jānotiek. Un arī kaut kādi meklējumi un jaunatklājumi nebūtu iespējami bez kļūdām. Tu vienkārši nevari, jo sevišķi jaunradē, tu nevari iet un darboties perfekti. Tas vienkārši nogalina visu. Un protams, tāda jau zināšana, ka iespējams kaut kādas kļūdas būs, bet tas ir tamdēļ, lai es vispār ietu kaut kādā savā autentiskā un jaunradas virzienā, ir neizbēgama. Ar to es samierinos. Brīnišķīgi. Kaut ko no jaunradas mēs arī šorīt dzirdēsim. Kas ir tas mūzikas terminoloģijā priekšskanis koncertiem? Priekšskanis patiesībā. Es domāju,
es tā pamatīgi domāju, ko es šorīt jums vēlētos nodziedāt. Un es domāju, varbūt ir bijis gana jaunā materiāla. Un es, šī dziesma būs varbūt veltījums otrajai daļai tur, kur ieskanas pats sākums šim, šai muzikālajai praksei, kuru es devēju par šipsī. Un tā bija viena no pirmajām dziesmām, ko es uzrakstīju tā kā pats savai jaunradei. Un jā, tā bija dziesma Taviem ceļiem. Un to es labprāt jums mazliet ieskandināšu. Un... Super. O, jā. Ar lielāko prieku klausīsimies. Tu tik skaisti, māki patikt labrīt. Un es nezinu, ko man tev sacīt, es tevi redzēju sapnī, nomodā būdams. Tu tik skaisti, māki pateikt man nē. Un es nezinu, ko man tev prasīt, ja mana remdenā dzīve kūp kā akmens. Un uz ceļiem, ceļiem, taviem ceļiem, ik pa laikam veidojas mūsu roku. Sastākumi, un uz ceļiem, ceļiem, taviem ceļiem, ik pa laikam veidojas mūsu roku. Neļķes novīst, bet tās sarunas nē. Tēs dēļ es cīnos par spārtu, un es saprotu, ko man tas prasīs. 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 Es domāju, aplaudēšu. Cik skaisti! Tā kā negribas ar to troksni iztraucēt šo brīdi. Jā, jāaplaudē, paskaties, izskat. Brīnišķīgi, jā, likās, ka var ar tās rāmi beigsim, bet nu, vētrai neaplaus to. Paldies jums, Lieši. Paldies, baigs mūkas harmonijas tieši. Es par vokālu vispār nevienu. Paldies, paldies. Stabila vērtība. Tā kā... Gaidu jūs ciemos koncertā. Rīt parīt, vēl trīs koncertā. Vakara ir izpārdot, bet pēcpusdienas koncertā trešdien. Četros pēcpusdienā tiešām gaidīšu visi tie, kas bēdājas, ka nokavējuši. Nāciet uz papildu koncertu. Brīnišķīgas ziņas. Cik labi ir labām ziņām. Jā, Žibkevičs. Paldies. 40 gadniek.